Re, viss ēters ir te! Karš un agresija pret kaimiņu reģioniem nekad nav pazudusi no Krievijas ārpolitikas instrumenta kopuma. Tā secina vēsturnieki, kuri šajās dienās starptautiskā konferencē vērtē Krievijas ekspansiju Eiropā vēstures gaitā. Un turpinamā dara līdzīte. Pasaule mūsdienās piedzīvo dramatiskas pārmaiņas, un jau piemirstās augstā kara tēmas ir atgriezušās Eiropas politikas un sabiedrības dienas kārtībā. Un tam spilts apliecinājums ir Krievijas 24. Februārī uzsāktā atklātā militāra agresija pret Ukrainas valsti un tautu. Mēs esam NATO dalībvalsts, Eiropas Savienības dalībvalsts, tas zinām drošības garantija, tas dod mums drošības garantijas. Zinām, bet dod drošības garantiju. Tāda situācija mums līdz šim vēsturē nav bijusi. Un ir skaidrs tas, ka Krievija pret Baltijas valstīm, acīm redzam, ka tā izturās drusku savādāk. Šodien izskanēja doma par to, konferences izskanēja doma par to, ka visu postpadomju telpu Krievija uzskata par savu, bet Baltijas valsts tomēr uzskata par zaudēto mantojumu. Tas ir tā kā savs, bet vairs tā kā savs nav. Vēsturnieki norāda, agresīvas ārpolitikas saknes un agrākie Krievijas ekspansionisma un imperialisma gadījumi meklējami pat agrīnajos viduslaikos. Ekspansijas faktors un ekspansijas tēma, tā kā daži pētnieki arī teiks, tā ir caurējoša visā Krievijas ārpolitikā. Ja, tas ir viens no tiem vadmotīviem, uz kur ir balstīta arī šī ārējā politika, gan arī, kas tiek izmantot un veiksmīgi izmantot arī iekšpolitisko jautājumu risināšanai. Konferencē piedalījās arī vēsturnieks Dmitrijs Savins, kurš jau 7. Gadu dzīvo Latvijā, saņēma šeit politisko patvērumu. Viņš atzīst arī šodien Latvijā darbojas prokremlisks lobijs, kas strādā Kremļa labā. Tādēļ svarīgi ir cieņa pret to, lai aizstāvētu Latvijas nacionālo drošību. Paldies Dievam, šodien Latvijā ir daļa no vienotā Eiropas telpa. Latvijā ir loceklis gan Eiropas Savienībā, gan NATO, bet manuprāt, šobrīd Latvijā ir reāla neopadomju projekta kolona. Un tā ne tikai par krīviem vai krīvu valodīgam. Nē, tā ne par etniskas identitāti. Tas viss par cilvēkiem, kuri no padomju laika atbalstoja gan padomju, gan neopadomju Kremļa politiku Latvijā. Vēsturnieks secina, ka šodienas Krievijas rīcība neatšķiras no tās, kāda tā bijusi pagātnē, un to joprojām caurvī agresivitāte pret kaimiņu valstīm. Madara Līcītīva, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.